Vēlreiz visiem labvakar. Šodien mums ir, var teikt, tāds tehniskais zooms, un tas brīdis ir pienācis, ka mums daudziem būs nepieciešams tūlīt izmantot tieši naudas pārskaitījums, tātad veikt dažādas transakcijas, izmantojot kripto maksājumus, tātad USDT. Par cik mums jaunajā platformā būs laika limiti, jā, tātad jāiekļaujās 24 stundu laikā. Un tā kā dalībnieki ir no dažādām pasaules valstīm, no dažādām pilsētām, būs droši vien arī dažādās valodās runājoši, ja, bet nu, tā būtu tā mazākā problēma, jo šodien ar Google tulkotāju var iztulkot jebko. Bet galvenais, lai jūs saprastu, kādā veidā jūs varat veikt šos te pārskaitījumus, izmantojot jūsu kripto maciņus vai biržu. Un šovakar es gribu parādīt jums dažas iespējas, ja, kuras jūs varat izmantot. Un nobeigumā varbūt kāds no brīvprātīgajiem, kam vēl nav konkrēti Binance, tātad Binance tā ir lielākā šobrīd kripta birža pasaulē. Un šeit var arī pasūtīt karti, tātad ar Binance kartu var iet iepirkties jebkurā Latvijas, kā saka, pilsētā un vietā. Un tas nozīmē to, ka nu, jums vienkārši ir jāsaprot, kā jūs varat šos te kripta ienākumus izmantot savā sadzīvē. Es pāriešu pie ekrāna demonstrācijas, pāriešu pie galvenās, var teikt, tādas pieejamās vietnes internetā, kur jūs varat atrast biržas, kuras šobrīd strādā konkrēti ar USDT. Kas ir USDT? USDT praktiski ir digitālais dolārs vai kriptodolārs. Viņam, protams, arī mainās kurs. Un brīžiem viņš iet uz augšu, brīžiem uz leju. Ja šobrīd ir mazliet lētāks nekā eiro, vienbrīd bija dārgāks nekā eiro. Tātad, lai jūs varētu orientēties, mēs pieturamies pie šī te USDT kursa. Es domāju, arī jaunajā platformā, jā, tātad mēs nesūtīsim dāvanās eiro, bet mēs sūtīsim USDT attiecīgi pēc esošā kursa. Veru vaļā ekrānu. Sakiet, vai ekrāns visiem ir redzams? Jā. Ir redzams, jā. Jā, viss kārtībā. Šī ir CoinMarketCap vietne, kurā var ieiet jebkurš, gan no telefona, gan arī no tātad kompjūtera. Un šeit man ir uzlikts konvertācija tieši pēc eiro kursa. Jā. Tātad šobrīd runājot par kripto tirgu, pat labam šeit augšā mēs redzam, kad ir 21939 dažādas kripta valūtas. Jā. Tātad nebūs runa. Daudzi zina noteikti, kas ir bitcoins, jā, bet nav dzirdējuši varbūt par to, kad kāds vispār ir šis te tirgus. Jā. Protams, ir daudzas kripta valūtas. Aizveriet lūdzu mikrofons, kam ir vaļā. Tātad runājot šobrīd par kripta tirgu, ja tad faktiski nav runa tikai par Bitcoin, ja vai par pašām populārākām valodām. Šobrīd viņas ir daudz un dažādas, un vēl kas ir jāsaprot, ka mums ir dažādas blokčēna ķēdes, ja tātad ja sākumā gāja runa tikai par Bitcoinu, kad viss šis te process sākās, tā faktiski šobrīd ir viena no lielākajām industrijām, arī runājot tieši par finansēm, par ekonomiku, jā, tā tad šobrīd mēs mācīsimies, kā mēs varam šo te tirgu izmantot savā labā un kas tam ir nepieciešams. Tātad šobrīd, ja mēs paskatāmies kaut vai bitcoina kursu, jā, tā tad pret eiro pat labam, tie ir 16238 eiro, nu ar kapeiciņām, jā, ar centiem. Tātad bitcoina vēsture nedaudz runājot par pašu bitcoinu, kas vēl nezin, bet nu es domāju, ka internetā ir pietiekami daudz informācijas, tātad, ja mēs redzam šeit, kā mainās bitcoina kurs, šeit ir vienas dienas, var teikt, grafiks, ja, tātad ir paiešana uz leju, kāpšana uz augšu, ja var paskatīties
salīdzinoši 7 dienu grafiku, var paskatīties 1 mēneša grafiku, ja tā tad ir bijis zināms kritums. Būtībā tas ir saistīts šobrīd ar visām izmaiņām, kas notiek finanšu sistēmā. Nesen, var teikt, nobankrotēja milzīga birža, var teikt, viena no lielākajām biržām, kuras šobrīd ir. Šobrīd bija pieejami, ja, bet tas viss ir saistīts gan ar esošo, jāsaka tā, kara situāciju, ja, gan naudas atmazgāšanu un daudzām lietām, ja, bet nu, nerunāsim par negatīvu, runāsim par to, kas mums būtu vajadzīgs. Ja mēs paņemsim, var teikt, bitkoina vēsturi, ja, tā tad pats bitkoins mums tirgū parādījās 2009. Gadā, šeit ir atskats uz 2014. Nu, kā teikt, ja mēs būtu zinājuši, tad būtu zinājuši. Ja, tā tad faktiski šeit mēs redzam 13. Gads, attiecīgi jūnija mēnesis, ja, tā tad bitkoina varēja nopirkt pa 74 000 eiro. Un attiecīgi, protams, ka bija šis te periods, kamēr tika attīstīta šī te, var teikt, tehnoloģija. Un tad bija pirmā ziņa, 2017. Gads, ka Japāna atzina viena no pirmajām valstīm bitkoinu kā legālu maksāšanas līdzekli. Ja, tātad faktiski, ja arī Eiropā no 2014. Gada bitcoins ir atzīts kā legāls maksāšanas līdzeklis. Par to daudz nav dzirdējuši, kas nav interesējušies. Ja. Tātad faktiski šeit bija arī tāds periods, kad viņš tur mainījās. Ja, tātad sāka kāpt uz augšu, kurs, redziet, bija aizgāja līdz attiecīgi 14 000, tad bija atkal kritums. Ja, un tad šeit jau 21. Gadā bija, šeit jūs redziet 47 000, tad bija atkal kritums, un 21. Gads, jā, tā tad novembra mēnesis, var teikt, drusciņ vairāk kā gadu atpakaļ, jā, tā tad faktiski aizgāja līdz, nu, dolāros runājot līdz 60 dolāriem, un tagad atkal ir kritums, bet tas ir pilnīgi normāli priekš kripto tirgus, tā tad ir kāpumi un ir kritumi. Ko mēs šeit varam darīt? Tā kā mums šobrīd ir vajadzīgs tieši USDT, tātad tas ir digitālais dolārs, tātad faktiski šis ir saucamais stable coins, ja, vai cietais coins, kurš ir piesaistīts tieši dolāram. Tātad USDT kurs šobrīd, viņu sauc arī par teteri, ja, bet nu, runāsim saprotamāk mums, kas ir vajadzīgs, tātad USDT. USDT kurs šobrīd arī viņš svārstās, tātad grafiks ir redzams, es ceru visiem, jo es mainu te kadrus, var gadīties, ka zooms neķer visu. Jā, ir redzams. Ir, jā. Tātad šeit arī vienas dienas kurs jūs redziet, jā, tātad šodienas datums 5. decembris un sākot no 4. decembra, var teikt 0,95 eiro attiecīgi, ja, tad bija atkal nogāju uz leju pa dienas, var teikt, vidu, ja, un atkal šeit jūs redziet, kad ir kāpums, ja. Ja mēs paņemsim, piemēram, vienu mēnešu grafiku, ja, tā tad, nu, augstākais šis te USDT, viņa vērtība bija pāri jau par eiro, ja, tā tad, nu, faktiski šeit ir arī šis grafiks mainās, ja, tā tad ir uz augšu, uz leju, ir kāpumi, ir kritumi. Un ja mēs paņemsim, piemēram, viena gada grafiku, ja, tad mēs redzam, ka, protams, tas viss ir saistīts ar izmaiņām šobrīd ekonomikā. Tātad atceramies to brīdi, kad tos laikus, kad dolārs bija lētāks nekā eiro, ja, tātad vēl gadu atpakaļ, ja, tātad decembra mēnesis 0,88,59, tātad nebija pilns eiro, ja, un šeit šajā laikā ir bijušas izmaiņas, tātad jau aizgāja pāri pa 1 eiro. Kā mēs varam šeit orientēties, kur tad mēs varam kādās biržās konkrēti šo te USDT iegādāties vai nopirkt? Protams, ka šobrīd ir pilns tirgus ar dažādiem akiem, bet nu, es parādīšu šeit, kā tas izskatās, ja mēs izmantojam biržas, ja, tātad ejam uz markets. Lai mums nebūtu jāmeklē kaut kur interneta vidē, kur var būt arī kaut kādi feiki.
Ja, tā tad šeit, ja mēs ieejam konkrēti arī tai pašā Binance, ja, tā tad šeit noteikti būs jums pareiza šī te adrese, izmantojot konkrēti CoinMarketCap. Tā tad ir Binance, jūs redziet, kad šeit pret USDT var mainīt Binance ļoti daudz dažādas valūtas, ja, tā tad kriptovalūtas, ir Krakens. Parunāsim šodien arī par Krakenu. KuCoin nezinu, personīgi neizmantoju, izmantoju Coinbase, bet cik es zinu, tad Latvijā laikam nevar pasūtīt Coinbase karti. Noteikti tas ir jāpārbauda, praksē ir vai nav, ja, bet arī Coinbase es izmantoju, es pat savu kompjūteru pirku, izmantojot Coinbase karti, izmantojot kriptovalūtu konkrēti par Litecoiniem, ja, tā tad pirku Amazonē un maksāju ar Coinbase karti ar kriptu, ja, tā tad tas viss ir iespējams. Tā tad pārsvarā vēl ir šeit Bitfinex, ja, tā tad, nu, tās ir tās galvenās šobrīd biržas, kurās mēs varam arī pirkt un mainīt un pārdot, izmantojot konkrēti USDT. Tagad es jums atvēršu ekrānu, pārējot tālāk pie Binances jau, ja tā tad, kā mēs varam nopirkt šos te USDT. Protams, ka mēs Binance varam pirkt arī uzreiz kripta naudu, kura tiek konvertēta attiecīgi pēc kursa, ja. Un tas nozīmē to, kad šeit ieejot pašā Binance, ja tā tad ekrāns ir redzams, meitenes Binance ekrāns. Jā. Ir redzams, ja tā tad šeit ir augšā, var teikt, visas funkcijas, ko mēs varam Binance darīt, ja tā tad var arī, protams, ka mainīt attiecīgi valodu, ja tā tad valodas ir dažādas. Šobrīd man ir uzlikta krievu valoda, ir angļu valoda, ir pat arī latviešu valoda, ja, tā tad šeit ir iespējas ir daudz un dažādas, ja, tā tad franču, spāņu, itāļu, nu, un es palikšu pie šīs te krievu valodas šobrīd. Tā tad praktiski, kā mēs varam Binance nopirkt kriptu, ja, un, protams, arī USDT, kas mums visiem būs vajadzīgs turpmākajās, es domāju, divās nedēļās. Tātad šeit mēs varam ar jebkuru karti, protams, lai mēs varētu pirkt šeit un izmantot Binance, vispirms, kas mums ir jādara, mums ir jāreģistrējās un jāverificē, ja, tātad jāverificē šis te mūsu Binances biržas konts, ja, tātad šeit augšā jūs redziet, ir viss par mani, ja, attiecīgi ir panelis, instrumenti, maks, orderi, drošība, verifikācija, tātad runājot konkrēti par verifikāciju. Katram, kurš reģistrējās Binance, tātad prasa jūsu pasi, jūsu selfie un arī adresi. Ja? Tātad verifikācija, kas ir nepieciešams, sagatavot, protams, pasi, jūsu adresi un telefonu numuru. Cik es zinu, tad tikko bija problēmas partneriem, kam, nu, kas dzīvo, piemēram, Vācijā un attiecīgi ar Latvijas pasi, ar Vācijas numuru, ja, tā tad, nu, šobrīd tiek viss ļoti kontrolēts, ja, lai kā tas arī nebūtu, liekas, ka, jā, kripta birža, bet tāpat ir jāiet šī te, var teikt, verifikācija. Tā tad man ir dienas limits, praktiski jūs redziet, izejot šo te verifikāciju 50 tūkstoši, ja, nu, it kā liekas, jā, liela nauda, bet tie, kas jau sen izmanto kripta biržas, šo te tirgu, šo te industriju, nu, tā nemaz nav tik liela nauda, ja, tā tad $2 miljoni šeit, ja mēs, nu, pārējām vēl uz augstākām, kā saka, verifikācijām, tā tad šeit praktiski nav nekādu ierobežojumu. To jūs, protams, paši visu varat savos kabinetos pēc tam izstudēt pēc reģistrācijas, ja, un, nu, tas ir pirmais solis, kas ir jāizdara, ja, tā tad būs reģistrācija un būs attiecīgi saucamais KIC vai verifikācija. Bez verifikācijas jums būs ierobežojums, man liekas, kad ir līdz 300 eiro, var šeit kaut kādas transakcijas veikt, ja, bet, nu, noteikti, kad ar 300 eiro, nu, tas nav īstenībā nekas, ja, tā tad, kur es varu nopirkt?
Šeit jūs redziet, kad augšā ir uz paneļa tātad pats pirmais lodziņš aiz Binance's ir nopirkt kriptovalūtu. Ja? Tātad jūs varat šo te naudu, var teikt, Binance pārvest izmantojot bankas pārvadumu, ja, SEPA saucamais. Jūs saņemsiet rekvizītus, ar kuriem jūs ieejot savā interneta bankā varēsiet ieskaitīt uz šiem te rekvizītiem nu, to naudas summu, kas jums ir nepieciešama. Nu, es personīgi izmantoju attiecīgi kredītkarti, ja, tātad izmantoju karti, man ir šeit piesaistītas konkrēti Binance divas kartes, ja, kuras es izmantoju. Tātad faktiski šeit ir attiecīgi tātad palučiķ. Un šeit es varu izvēlēties, ko es gribu pirkt. Ja? Tātad vai es pērku bitcoinus, bitcoins es nepirkšu, kāpēc? Tāpēc, kad ir ļoti lielas bitcoinam arī, kā saka, transakciju cenas, es parasti, ko es pērku vai nu Litecoinu vai BNB, vai konkrēti šeit augšā sākot rakstīt USDT, USDT. Tātad šeit parādās šis te kurs, viņš ir drusciņ augstāks vienmēr nekā vidēji tirgus kurs, ja? Tātad man ir vajadzīga USDT. Nu, pieņemsim minimālā summa, ko es šeit varu pirkt, ja? Tātad sākot no 15 eiro līdz 5000, ja? Tātad šis ir mans limits, ko es varu pirkt. Nu, pieņemsim, ja mums ir vajadzīgs šobrīd iesākumam vismaz šie te 50 USDT, nu, es, piemēram, paņemšu 60 eiro, ja? Tātad šeit konvertējot pret USD esošo kursu šobrīd, es saņemšu šeit 62 USDT un attiecīgi noskaitīs nost drusciņu par transakciju. Ja? Tātad turpinot, izmantoju Visa karti, ja? Tātad šeit var pievienot vairākas kartas, šobrīd man ir divas kartas, viena no tām, attiecīgi izmantojot, ja? Tātad es varu nopirkt kriptovalūtu. Es šeit izmantoju, pievienoju arī Revoluta karti, ja? Tātad man ir mana bankas karta, viena no galvenajām, ar kurām es pērku kriptovalūtu. Un otra karta man ir Revoluta karte. Tātad, ja jums ir Revoluta karte, jūs negribat izmantot savu bankas karti, konkrēti jūs to varat darīt. Ja? Nu, es šobrīd nepirkšu, ja, pat cik man pietiekam ir kriptovalūta. Ja? Tātad jūs ejot tālāk, nu, parastais interneta bankas maksājums, kam jūs iziesiet cauri. Ja? Ja tas ir Revoluts, tad attiecīgi jums atnāks Revolutā izziņa konkrēti jūsu aplikācijā, ka jums vajag apstiprināt šo te darījumu. Protams, tas pats ir arī, ja jūs izmantojat savu, kā saka, bankas karti. Ja? Tātad runājot par kriptovalūtas pirkšanu. Otrs, tātad laikā es varu pārskaitīt šeit, tad, kad man būs nepieciešams veikt šo te darījumu vai dāvanu nosūtīt, ja? Tātad kriptovalūtā izmantojot USDT. Tātad augšā atkal uz paneļa, šeit tur, kur ir tāds, nu, tā kā cilvēciņš, ja, tātad ieejot šeit, es sameklēju, kur man ir maks, saucamais kašiļok, un šeit parādās vēl tāds sadalījums fiat un spot, ja, tātad eju uz šo te fiat un spot, šeit ir redzama kopējā summa, kas man ir attiecīgi šajā te Binance biržā augšā. Ja? Tātad vienmēr jūs redzēsiet arī pēc esošā kursa, ja tie ir USDT, kā man šobrīd stāv USDT, attiecīgi šī te eiro summa. Ja? Viņa var mainīties dienas laikā, viņa var mainīties pat stundas laikā. Un attiecīgi šeit, ko es daru? Ja man vajag kādam nosūtīt, ja? Tātad es izvēlo šo te sadaļu VVOD, ja? Tātad izvest. Tātad šeit var pirkt, uzreiz arī no šejienes, no maciņa var pārdot, ja? Kādam var ievadīt, var izvadīt, var tirgot un attiecīgi var apmainīt. Ja? Tātad, ja man vajag apmainīt, piemēram, pret kaut kādu kriptovalūtu,
atkal attiecīgi, jā, tā tad es varu ieiet šeit un ļoti vienkārši apmainīt USDT pret kaut kādu citu kriptovalūtu. Tā tad atgriežoties šajā te galvenajā maciņā Fiat un Spot. Piemēram, man vajadzēs vispirms dāvināt, ja? Tātad pirmā jūsu transakcija, izmantojot Binance, būs izvadīt, ja? Tātad kādam jums vajadzēs šo te dāvanu uzdāvināt. Ja? Ko mēs šeit redzam? Tātad šeit mums ir USDT, šeit jūs saņemsiet adresi, ja? Tātad jums būs adrese attiecīgi, ko jums nosūtīs tas cilvēks, kurš būs pozīcijā leģenda, vienmēr šo te adresi šeit, nu kā saka, iekopēsiet, ja, un noteikti pārbaudiet šajā te adresē pirmās zīmes un pēdējās, lai jums, nu kā saka, ir pārliecība, ka jūs neesiet pieļāvuši nekādu kļūdu. Un vēl kas ir svarīgi, tā kā vislētākās transakcijas un ātrākās šobrīd ir izmantojot tieši šo te trona bloka ķēdi, ja, tā tad ir dažādas bloka ķēdes šobrīd, kuras izmanto transakcijām, un šobrīd pārsvarā mēs izmantojam tieši trona TRC 20 bloka ķēdi, ja, tā tad ir Ethereum, ir Bitcoins, ir jums vienmēr prasīs sistēma, kādu, caur kuru bloka ķēdi jūs veiksiet šo te transakciju, ja, tā tad šeit jūs ielīmēsiet augšā to adresi, kur jūs saņemsiet, no attiecīgā, var teikt, attiecīgās leģendas, un šeit jūs izvēlēsieties vienmēr TRC 20, ja? Tā tad te ir arī, nu, kā saka, minimālie, tā tad minimālā summa, kur jūs varat nosūtīt, ir šie te 10 USDT. Tā tad, ja jums tagad vajadzēs, piemēram, jūs jau esiet leģenda un jums ir jāsaņem šī te naudiņa, ja? Tā tad jūs atkal ejat savā maciņā, izvēlaties Fiat un Spot. Un tā tad jums vajag saņemt. Tā tad šinī gadījumā jūs spiežiet uz VOD, ievadīt. Un kas jums šeit parādās? Ja? Tā tad šeit jums parādās, jūs atkal izmantojat šo te, sameklējat TRX vai trona bloka ķēdi. Un šeit jums parādās attiecīgi, tā tad jūs izmantojat USDT, un šeit jums parādās jūsu adrese. Jūsu adrese šeit praktiski ir konstanta, ja? Tā tad ko jūs dariet? Jūs šeit vienkārši nokopējat šo te adresi un attiecīgi aizsūta tam cilvēkam, kas jums tagad ir dāvinātājs. Tātad jums jau būs pirmie trīs dāvinātāji jaunajā platformā, tiklīdz jūs paši būsiet dāvanu nosūtījuši kā leģendai, un katram no dāvinātājiem jūs aizsūtīsiet šo te savu adresi, tātad USDT adresi attiecīgi, un izvēloties uzreiz trona bloka ķēdi. Tas ir ļoti svarīgi, ja? Tātad šīs te divas kombinācijas, jūsu adresi caur trona bloka ķēdi, ja? Nepieļaujiet kļūdas, jo savādāk, nu, varētu šī te transakcija ieilgt vai pazust, ja? Tātad šeit ir dažādas, ko piedāvā, ja? Te ir BNB, tas ir tieši Binance, kā saka, coins, kur jūs varat izmantot. Ir Ethereum ir samērā, kā saka, padārgs joks, ja, tā tad šobrīd mēs izmantojam konkrēti pārsvarā visi partneri tieši trona, jo jums ir jāsakrīt arī šai te bloka ķēdē, ja, tad, kad jūs sūtat, jums ir noteikti jāsarunā ar to cilvēku, kas jums sūta, kādu bloka ķēdi viņš šeit izmantos, ja, bet, nu, pārsvarā tas šobrīd jau visiem partneriem ir zināms un saprotams, ja, tātad tieši šis te trons TRC 20. Tātad tas ir tas, kas attiecās par šīm te transakcijām. Kur ņemt referālo saiti? Ja, tātad šeit vēl ir sadaļa šobrīd referālā saite.
Ir dažādi divi varianti šobrīd referālajām saitēm. Jā, tā kā es īpaši šeit ar treideru darbībām nenodarbojos, te ir dažādi, kā saka, piedāvājumi, kas grib to var visu šeit izstudēt, ja tas varbūt jums vēl kaut kāds papildus ienākums. Es parasti ņemu standarta referālo saiti, un sūtu saviem partneriem, tātad, lai būtu šī tad drošība, kad jūsu partneri nonāks pareizajā, kā saka, mājas lapā, konkrēti tātad oriģinālajā Binance's attiecīgi biržā. Tātad kopēju šo te saiti, un es jums viņu varu pēc tam ielikt arī šeit čatā, kam ir vajadzība, ja, kam ir vēlēšanās. Īpaši nekādus ienākumus es vēl šeit neesmu redzējis, kaut gan man ir manu referālo saiti reģistrējušies ļoti daudz cilvēku, ja, bet nu, šobrīd man tas īpaši, kā saka, nesatrauc, man vairāk satrauc tas, lai jūs nenokļūdītos un kaut kur nepiereģistrētos kaut kādā haipa, kā saka, mājas saitē, ja, mājas lapā. Ko vēl mēs varam izmantot? Ne tikai Binance, ja, tā tad vēl ir tāda interesanta lieta, ka šobrīd daudziem jau ir bijis darīšana ar Advanced Cash, ja, tas ir tas, ko es jums vēl arī gribu parādīt, kā iespēja tie, kas, nu, kam būs varbūt kaut kāda problēma ar Binance kartēm, ja, tā tad vēl vienreiz atgriežoties pie Binance kartēm, lai izrunājam visu par Binancēm, ja, tā tad šeit attiecīgi tur, kur ir finanses. Šeit var pasūtīt arī Binance karti. Ja, tātad Binance's fiziskā karte pārējot pie kartes, un kas vēl ir būtiski, kad Binance's karti jūs varat pasūtīt, jums ir jābūt jūsu kontā, lai jūs varētu šo te karti pasūtīt, tātad jums ir jābūt attiecīgi, tā, ko viņš no manis tagad grib, jā, Donne, ok. Tātad praktiski jums ir jābūt BNB kriptovalūtai jūsu kontā, ja, tātad, lai jūs varētu pasūtīt Binance's karti. Tātad vēlreiz atgriežoties pie finansēm Binance's karte. Binance's karte šobrīd maksā, man liekas, kaut kur ap 20 eiro varētu tā būt, ja, tātad, kas vēl ir būtiski, kad Binance's kartē jums nauda var nestāvēt. Tātad jūs Binance's kartē varat uzlikt to summu, kas jums ir nepieciešama, ja, tā ir tā, nu, teiksim, šī te starpība, kad jums nav jābaidās par to, ja jums kaut kur nozoga, kas saka, nedod Dievs maciņu, ja, vai jūs pazaudējat, tad šajā kartē jūs ieliekat tikai tik daudz, cik jums ir nepieciešams, ja, nu, tā ir tā starpība, runājot konkrēti arī par šo te Binance's karti. Tātad atgriežoties tālāk pie Advanced Cash, ja, tātad Advanced Cash'am ir arī sava karte, un, protams, Advanced Cash, kas vēl ir interesants, viņu var sasaistīt kopā ar Binance. Tātad es ieiešu, man ir Advanced Cash jau ļoti vecs konts, ja es viņu praktiski šobrīd neizmantoju, bet, nu, mēģināsim parādīt, izsakot, kā šeit arī mēs varam darboties ar kriptu. Tātad man ir vajadzīga parole. Man atnāk kods uz manu telefonu, tas pats jums arī būs Binance, tur ir, var teikt, trīskārtīga drošība, tur jums atnāk kods gan uz jūsu e-pastu, gan uz telefonu, gan arī vēl ir dubult faktora autentifikators, ja? Tātad šobrīd es pārbaudīšu Advanced Cash kodu. Un šobrīd šeit jūs arī varat veikt operācijas ar kriptu, ja, tātad šeit ir iespēja jums nopirkt kriptu, ja, iespēja ir viņu arī pārsūtīt, ja, tātad
piemēram, nopirkt kriptu. Ja? Tātad šeit jūs tāpat redzat, man šeit ir piesaistīts arī Binance konts. Šai te Advanced Cash sistēmai, ja? Tātad šeit jūs arī izmantojot attiecīgi, kādi šobrīd ir kursi, varat pirkt šo te kriptovalūtu, un tai skaitā arī, piemēram, es gribu nopirkt, kā saka, izmantojot, piemēram, bankas karti, ja? Tātad šeit ir iespēja pirkt ar bankas karti, piesaistot konkrēti arī USDT, ja? Tātad minimālā summa, man ir jāizvēlās noteikti, cik es gribu pirkt, tātad minimālā summa, konkrēti, piemēram, man ir vajadzīgi, nu, 60 USD, ja? Tātad attiecīgi šeit, es varu to izdarīt ar izmantojot aha, viņš man raksta, ka man nav piesaistīts šeit neviena bankas karta. Nu jā, es to neesmu darījis, tātad šeit, ja es gribu izmantot šo te sistēmu, man šeit ir jāpiesaista konkrēti bankas kartas. Ja? Tātad šeit tāpat var sūtīt no maciņa uz maciņu, ja izmantojot, var sūtīt arī šeit tieši, nu, pa tiešo, kā saka, uz kripta makiem, ja. Tātad šī ir arī viena no iespējām, ko var šobrīd izmantot attiecīgi šajā te advanced cash, kā saka, sistēmā, ja jums tāda ir, ja, tātad jūs varat vienkārši viņu reanimēt, kā es saku, ja man viņa arī šobrīd ir, nu, es viņu praktiski sen jau neesmu izmantojis, bet, nu, izskatot visas iespējamās iespējas, ko mēs šobrīd varam darīt lietas labā, ja, tātad šeit izmantojot Advanced Cash arī var sūtīt kripta maksājumus, ja, viens otram. Un, protams, ja ir tieši arī šie te, var teikt, nu, maki, tieši kripta maki, ja, tātad to var izmantot tādā veidā no maka uz maku, ja. Tātad vēl viens veids, ko es arī varu ieteikt, ko mēs varam izmantot šobrīd, ja, tātad, ja jums gadījumā būs kaut kādas problēmas Binance ar verifikāciju uzreiz, ko vēl var izmantot, tātad ir tāda birža kā Krakens. Tātad Krakena birža. Šeit arī var pirkt kriptu. Viņu pat es skatījos ir lētāk nekā Binance pēc kursa, ja, tātad attiecīgi šeit dubult faktora autentifikators, tā arī ir viena tāda lieta, kas katram būtu jāiemācās un jāievieš savā, kā saka, savā telefonā. Lai jūs varētu būt droši. Tātad šī ir tā sešu ciparu kombinācija, kura mainās katras 30 sekundes. Ja? Tātad jums ir jāpaspēj noķert šos te ciparus, kur šobrīd jums griežās telefonā, lai jūs varētu ieiet šajā te makā. Tā, kas viņam nepatika tikko. Tā, kaut kas viņam nepatika. E-pasts. Tā, labi. Kāpēc viņš man nelaida iekšā? Krakens. Tātad šīs visas ir drošības pasākumi, jā, ja viņam kaut kas nepatīk, tad viņš man raksta, kad, nu jā. Tātad es esmu iekšā Krakenā. Un šeit tieši tāpatās var arī nopirkt to, ko jums vajag. Ja? Tātad pirkt, pārdot, tātad man vajag, ja piemēram, pirkt šeit USDT, es izvēlos konkrētu summu, ja? Tātad var pirkt līdz 5000 eiro. Tātad maksimālā summa, var viņus, protams, arī mainīt, ja? Un var izmantojot savu, kā saka, karti, var šādā veidā, izmantojot Krakenu, ja jums būs arī šīs te adreses ienākošā, kur jūs saņemsiet no attiecīgi no jūsu partneriem, ja, un izejošā
otrādāk, ja tātad izejošā, ko jūs saņemsiet no jūsu partneriem, un ienākošā, tātad ko jūs sūtīsiet paši saviem dāvinātājiem. Ja? Tātad nu, šis ir arī tāds vēl viens iespējamais variants sākumā, ja, ko jūs varat izmantot. Protams, ir vēl Coinbase, bet cik es zinu, ka Coinbase biržas karti nevar pasūtīt laikam Latvijā. Tie, kas dzīvo kaut kur Eiropā, var izmantot arī biržu Coinbase. Ja. Tātad iespējas principā ir diezgan daudz. Te es atradu vēl vakar meklējot internetā, kādas tad ir iespējamās arī vēl kartes. Ja. Atradu tādu Nexo. Ielikšu pēc tam grupā informāciju, varēsiet izlasīt paši, paskatāties. Katrā ziņā Google veikalā šo te aplikāciju var pasūtīt, ielikt telefonā, ja, cik viņi ir ērta, cik šeit ir limiti, ja, par to tad ir jālasa, tātad Nexo karta līdz 20 000 eiro mēnesī, ja, tātad komisija netiek kasēta. Nu, te ir droši vien katrai, protams, sistēmai ir sava specifika, ko jūs varat izmantot. Un, protams, kad vēl ir vecais labais blockchains, ja, ar ko mēs visi sākām, bet blockchainā, nu, es viņu tagad šeit neķidāšu, ja, bet īstenībā blockchainā nav šis te USDT. Es iegāju apskatījos, jo blockchains bija viena no pirmajām tādām, var teikt, transakciju sistēmām, ko es sāku izmantot savā laikā. Un nu, šobrīd attiecīgi, nu, var teikt, nu, tā jau ir tāda kaut gan droša sistēma patiesībā, bet nu, arī jau aizgājis mazliet vēsturē, pa cik šobrīd ļoti daudz ir piedāvājumi dažādi maki. Protams, ir MetaMask maki, ja, var noteikti izmantot vēl Trust valetu. Nu, tā ir tāda plaša tēma, kur droši vien, ka vienā vakarā jūs vienalga visu informāciju neuztversiet, kas attiecās par šiem te makiem, kā piemēram MetaMask, tad tur ir 12 vai 24 vārdu, kā saka, koda sistēma, kur ir jāsaglabā, ja. Bet nu, noteikti pamēģiniet atvērt sev vai no Krakenu vai Binance vai izmantojot Advanced Cash, es domāju, ka sākumam jums ar to pilnīgi pietiks. Nu tā, lieku stopu. Kurš šobrīd ir gatavs nu, šeit Zoomā vērt vaļā savu Binance'es kā saka, kontu, kam vēl nav. Jo verifikāciju noteikti mēs nevarēsim šeit parādīt, ja, jo te ir divi varianti. Vai nu jūs to dariet no kompjūtera, izmantojot arī kameru, jo šobrīd visur, visās banku sistēmās ir tāda lieta, kad dzīvā bilde, dzīvais kadrs, ja, tātad faktiski vai nu jums pieslēdz operātoru. Šeit ir gan ir viena maza problēmiņa, jums ir jāsaprot vai no angļu vai vācu valodu, runājot konkrēti par Binance operātoru, ja. Un otrs, ja jūs izmantojat Binance aplikāciju, aplikāciju telefonā, tātad caur šo te aplikāciju jūs arī varat nofotografēt gan savu dokumentu, gan arī iziet saucamo selfie. Kurš mums ir drosmīgais, kas grib kurš izmantot? Kurš nav noģības, lai paceļ rociņu lūdzu? Jā, kurš grib izmantot šo te iespēju? Kurš nav noģības, jā. Man patīk krakens. Krakens, nu, kaut kā vārnam saistīts, tas man patīk, bet man ir Binance. Darbojieties vecens un meitens un jaunās skaistās. O, šita būs tagad aizķiršanās. Tur nebūs, bet šito būs. Nu, Dieva palīdzība būs. Viss. Valdes palīdzība. Valdes noģības tagad palīdzot. Nu, man līdz ģipšanai tālu, man līdz ģipšanai tālu ir bijuši visādi. Katra meitene atrod puisi kādu un lai satājas, jo cijāk beigt citi. Turaties, mīļā. Te nu būs jātiek pašām galā bez puišiem. Nu. Sveic tev vārdu vienam, mīļā. Varbūt, kad ir jums jautājumi par visu šo te dzirdēto konkrēti, nu, ja nu negribat publiski vērt vaļā Binance, nav problēma. Es ielikšu referālo saiti grupā, ja kam vajag, un, protams, ka variet prasīt arī tiem cilvēkiem, ja jums kāds palīdz fiziski, ja tā tad no viņa, lai jūs varat reģistrēties, un, nu, kaujas gatavībā ir jābūt jūsu dokumentam, tā tad vai no ID karte vai pasei. Un tādā veidā. Man ir tāds jautājums, kur ir man ginta?
Kur ir sēž, jā, bet Gintai bija problēma, pat cik viņa nevar parādīt ekrānu, jo viņa ir no telefona šobrīd. Valdiņ, man jautājums par to, kā var redzēt, kad ir ieskaitīta dāvana? Tev parādās transakcija Binance, tūliņ parādīšu, kurā vietā to var redzēt. Tu vēlreiz ieej, jo mēs, nu jā, tagad būs. Jā, labi. Tā tad atkal šeit ir, mēs ejam parasti savā maciņā, jā, tā tad tur, kur mums ir, tā man kaut kas te ir priekšā, Fiat un Spot. Ekrāns ir redzams? Jā. Tātad pirmkārt jau parādīsies, man te ir šobrīd, kā saka, summa iekšā jau konkrēta, jā, tātad šeit ir arī attiecīgi pret bitkoinu konvertācijas kurs, jā. Un pirmkārt jau, ja jums šeit nebūs USDT, viņi jums šeit uzreiz arī parādīsies. Otrs jums šeit augšā, tātad tur, kuri ir, man viņš tagad negrib rādīt, rādīt informāciju, tā security, jo šeit augšā parādās tāds, nu, kā saka, zvaniņš, ja, šobrīd viņš man ir kaut kur aizpeldējis, pazudis, jo katra transakcija jums šeit parādās, kad ir ienākusi, ja, tātad jūs varat redzēt pilnīgi visas arī savas transakcijas, kas jums ir, tātad transakcija vēsturē, ja, piemēram, bet augšā jums noteikti parādās izziņa un tas atnāk arī jūsu e-pastā, reģistrētajā jūsu e-pastā, ar kuru jūs reģistrēsties šeit Binance, tātad reģistrācija jums ir nepieciešams telefona numurs un e-pasts. Apstiprinājums nāk gan uz jūsu e-pastiem, gan uz telefona numuriem, tātad attiecīgi tikko transakcija ir aizgājusi, viņa parādās jums tūlīt jūsu e-pastos. Ja? Tātad tāda un tāda transakcija no tāda un tāda maciņa ir atnākusi jūsu, kā saka, makā šeit Binance. Ja? Tātad jūs redziet pēdējās transakcijas šeit redzamas, ja? Tātad jūs redziet gan laiku, gan datumu. Es ceru, ka atbildēju uz jautājumu. Tu, Valdu, varēji iemest arī grupā mums to krākenu? Jā, es ielikšu grupā, ielikšu arī informāciju, kur varat palasīt gan par Binance, gan par, nu, kā saka, par to, kādas šobrīd ir maksāšanas sistēmas un ko var izmantot tieši kripta maksājumiem. Kādi konkrēti vēl ir jautājumi? Tikko tur rakstīja meitene ar šoferu tiesībām bez problēmām reģistrē. Īziņa jums aizgāja kaut kādu. Es neesmu praktizējis, bet droši vien, ka var. Jo tad, kad jūs iesiet cauri verifikāciju, tad jūs redzēsiet, ko piedāvā, ja kādas ir šīs iespējas. Mēs pieļauju, ka katrā valstī ir savādāks. Jā, tas arī ir fakts, jo īstenībā mēs te mēģinājām, ja paņem linku, piemēram, ir uzlikta krievu valoda, ja, tur, kur ir rū, šobrīd tiek bloķēts, jo Binance bloķē Krievijas pilsoņus pat labam. Jā, uz Krieviju nevar iziet, jā, tikai ar komu. Nu jā, tā kā šis ir tikai, kā saka, treniņš un katram, protams, kad ir jāmēģina. Patiesībā ļoti daudz informācijas ir YouTube, gan kā atvērt kontu, ja, gan transakcijām, gan nu, visu nevar uzreiz vienā vakarā parādīt. Ja, tā kā, nu, galvenokārt jau tad, kad sāksies prakse, tad tikai no prakses jūs sapratīsiet, kā tas īsti funkcionē, bet īstenībā nekas sarežģīts nav. Transakcija iet ļoti ātri, burtiski kaut kur, nu, maksimums 10-15 minūšu laikā.
Tur jau nav tāpat, kā bija jāraksta, ka dāvana šeit nekas nebūs jāraksta. Nē, tur nevar pierakstīt dāvanu klāt, tātad kripta maksājumiem nav, kur pierakstīt klāt, ar kādu nolūku tas tiek sūtīts. Bet uzvārds būs, teikti tā sakot. Ko tad? Sūtītāja vārds uzvārds būs redzams, jā. Jūs to redzēsiet, nu kā jums būs komunikācija šajā platformā ar to cilvēku, kam jūs sūtīsiet vai kurš jums sūtīs? Es pieļauju, ka jūs redzēsiet to, jūs varēsiet salīdzināt to maka adresi, ko jums ir atsūtījis cilvēks ar to, kas jums ir ienākusi. Tātad vēl vienreiz attiecībā par transakcijām noteikti saglabājiet katru transakciju vai no ar skrinu, ja tātad ekrāna šāviņš vai nu, ja jūs to neprotiet, tad vienkārši ar telefonu nofotografējiet un tam cilvēkam aizsūtiet, ka jūs šo transakciju esiet veikuši, ja tātad, lai viņš jūs apstiprina. Plus vēl šajā platformā būs katram dāvinātājam un leģendai būs transakcijas, kā saka, dāvinājuma cipariņi, tātad, nu, nevis adrese, bet kods, ja, ka jūs transakciju esiet nosūtījuši dāvinājumu un dāvinājumu esiet saņēmuši. Ja, tātad ar šo te kodu jums būs jāapstiprina šis te darījums. Tā, mums te rakstīja, kas mums rakstīja tikko Vivita, kad ir piereģistrējusies Binance ar tiesībām. Nu, tā tad attiecīgi var izmantot tiesības. Varbūt vēl drusciņi Vivita, ja varat pakomentējat, kā jums tas izdevās ar šo te verifikāciju tik galā. Patiesību sakot, labdien, sveiki visiem. Ar tiesībām tiešām bija visvienkāršāk, un tas to es arī, nu, man ir manā komandā 10 cilvēki, no kuriem viena dāma neizgāja verifikāciju Binance ar pasi. Viņai sāka prasīt, visu laiku pieprasīt kaut kādus tur pēdējos komunālos maksājumus, tas apstiprina to viņas adresi, kas tur tā kā jānorāda reģistrējoties. Un tad es pēc tā gadījuma, jo viņa tā arī neizdāja verifikāciju Binance, viņa pieregistrējās hobijā, hobi biržā, tur viņa izlaida cauri, bet tas bija gadījums, kas man darīja uzmanīgu šai sakarā, un tad es visiem nākamajiem, kas aiz manis gāja iekšā Binance, es ieteicu tiesības, un tiešām ar tiesībām bija daudz vienkāršāk, nebija nekādas papildus prasības par kaut kādiem komunāliem maksājumiem. Varbūt tas ir sakarā ar to, ka nākošgad tā obligāti visiem jābūt ir ID karte, nu personas apliecība, un varbūt tāpēc ir kaut kādas... Nē, Intiņi, es domāju, tāpēc, ka vismaz ārzemēs visvienkāršākais veikt kaut kādu veidu verifikāciju ir tieši ar tiesībām. Nē, nu jā, jo es zinu, ka vai tā tur piedāvāja vai nu pase, vai nu personas apliecība vai tiesība. Jā, bet tas tiešām strādā, jo bet es domāju, ka ir mazums, jo tagad viņi dod, kad tās personas apliecības, un ja tā bija pase, ne tā, nu, ID karta, kas ir personas apliecība. Jā, tā viņš prasa papildus, jā, nu jā. Es varbūt, es minu. Es neapgalvoju. Tikko bija problēma gadījums, kad, piemēram, cilvēks dzīvo Vācijā, viņai Latvijas pase, Vācijas telefons, ja, un uzrādīja Vācu adresi, tātad šo te KIC nevarēja veikt līdz galam. Ja. Otra problēma vēl varbūt tā, ja jūs pieslēdzat operatoru un nesaprotat kādu no valodām. Ja. Tātad piedāvātās valodas nav daudz, ir angļu, vācu, laikam portugāļu, un kas tur vēl bija? Franču. Jā. Ja jūs nesaprotat šīs te valodas, jo jums pieslēdzās dzīvais operators, ja, attiecīgi, tad arī var būt problēma, jo nevar atrasties telpā ar jums kopā vēl otra persona, otrs cilvēks, jo tas netiek pieļauts. Ja, tātad kaut kāds, teiksim, tulks, kas jums palīdz saprast šo te valodu. Tas ir diezgan, nu tā, stingri uz to viņi skatās, ja, tad, kad jūs ejat cauri šos te KIC. Jā, jūs gribat... tā kā internetā par cik meklēsiet, iesaku atrast tāds Uldis Šliters. Jā. Latvijas guru, sens jau kripto meistars un visādu video speciālists.
Un tur ir viņam ļoti daudz video latviešu valodā, viņš visu izskaidro, visu parāda ļoti lēnā garā, jūs varat vai pātrināt vai lēnām, pilnīgi visu viņš izskaidro, kā un kas jādara. Tā kā, jā, tas vismaz ir cilvēks, kurš ir daudz ko izkodis un daudzi ir, caur viņu ir iegājuši visur. Jā. Jā, es varu ieli grupā pēc tam Ulda Šlitera YouTube kanālu, noteikti Jā. Jūs atradīsiet daudz informācijas. Jo Šliters pirmkārt runā latviski, jā, un viņš tiešām ilgi strādā ar šīm te lietām, tas ir taisnība. Jo jums būs vienkāršāk soli pa solītim, ja ir tāda, nu, kā saka, jau video ruļi, kur parāda, kas jums ir jādara, ja? Bet, nu, patiesībā jau tā reģistrācija ir gaužām vienkārši, ja, problēma varētu sagādāt tikai tīri šīta verifikācija. Jo, nu, reģistrācija visur ir pilnīgi gandrīz identiski, ja, tā tad e-pasts un telefons un kodi, kas atnāk uz jūsu telefonu, ja, un pēc tam uz e-pastu. Tā kā nekur nekā sarežģīta nav. Runājot par transakcijām, jā, nu pirmo reizi varbūt būs tā drusciņa, ka roka trīc, jā, bet nu galvenais ir nokopēt šo te saiti visu garo, jā, un pareizi viņu ielīmēt. Vienmēr pārbaudiet pirmos četrus burtus ciparus, kas jums tur ir tajā, kā saka, linkā saitē un pēdējos. Un, ja viņi sakrīt, tad viss ir ok, jo pa vidu jau nu tur neko izmainīt nevar. Ja nu vienīgi var kaut ko nogriezt, jā, paši, bet nu, pārsvarā jau, nu tā ir tīri prakse, ja, un jo vairāk jūs šīs transakcijas taisīsiet, jo vienkāršāk ar laiku tas jums visiem izliksies. Nu, pirmajā brīdī es ieteiktu savā starpā, jūs varat mierīgi viens otram pārskaitīt, tur nekādas komisijas nav, vienkārši trenējoties mazāks, nu tur tik mazāko tur var, jā, viens otram pārskaitīt, un tad var patrenēties, tā arī var darīt, mēs tā esam darījuši. Vienkārši, lai patestētu, kā tas darbojās, nevis kādam citam svešam, bet nu, savā starpā vienkārši. Viens atsūt vienam tur kaut kādu naudiņu, otrs atpakaļ, un tad saprot, kā tas darbojās, tad jūs būsiet droši. Es starp citas arī nepazīstamiem, es esmu sūtījis mazas devas, lai es saprastu, vai tā adrese aizgāja, viņš akceptē, ka viņš ir saņēmis, un tad es ar to lielo summu skaitīt. Es esmu droši, ka viņš viņu saņem. Tā kā var dažādi, varbūt tas bišķiņ ilgāk, bet ja grib pa drošību, tad neviens jau pa galu nedos, ja jūs viņam paprasīsiet, nu, lai pārbaudītu adresi rīstā vai nav, aizskaitīt mazāku summu, un tad sūtīt to pārējo. Nu, tā jā, jā. Es tā daru parasti. Jo tev kas par taisnību, labāk pazaudēt $10 nekā 60, vai ne? Jā, nu ko, vēl kādi jautājumi? Tie, kuri verificē, reģistrēja savu pasi, cilti iesaku paņem no pašvaldības izziņu par dzīves vietu un tad viss aiziet momentā. Jo es mēģināju ar tiem rēkiniem visādi. Trīs nedēļas mocijos un nekas negāja cauri. Viņiem nepatīk. Ā, tā ir gudrība. Jā, nu tur, šobrīd jau praktiski rēķinu nav. Pašvaldība par to pakalpojumu 2,50 paņēma par to izziņu. Nē, nu, jūs uzmanāties, ko jūs tur ieķiksējat, jo tur var ielikt, tur tā tad, kad prasa, tad ir jāieķiksē, kad jūs varat arī par sakariem, par internetu, jā, un tur pilnīgi atbilst no Tele2 vienalga, kas jums ir operators, pēdējais rēķins, kas jums ir bijis, viņš viss der, jūs viņu vienkārši nokupējāt un ielaižat, tā kā viņi pat var nofotografēt. Tur svarīgi ir, kad ir uzrakstīta jūsu dzīves vieta un tas cipars, un tā kā tur, kas atbilst. Visu es sūtīju kā rēķiniem, kā viņi prasa, bet nekas negāja cauri. Tas viņam nepatīk, tas šitas. Es saku vienīgais ar šito ar pašvaldības izziņu. Bet tā kā Uldis saka, es jums varu arī tā kā viņa vārdiem teikt, ka labāk jūs pačakarējoties kaut vai 3 nedēļas, bet jūs to izdarīsiet, bet tas būs ļoti droši un neviens jūs kontam klāt netiks, jo tās ir svarīgas lietas, kaut vai jums tur ir 5 kodi jāliek vai 5 atslēgas, bet tas vismaz droši, kad tas ir jūsējies un nepazūd. Nu, es viņam piekrītu, jo tā verifikācija tiešām ir svarīga.
Mm-hmm. Bet jāpiebilst, ja tu pazaudē to, tad dāmeni nekur tu netiks klāt. Nu, bet tāpēc nevajag pazaudēt. Nu, uzmanīgi. Gāja izskrīt un pazūd. Vai aizmirs, kur pierakstī vienu nopirkt koinus, bitcoins, johaidī. Un nezinu to kodu. Un aizmirs. Un tā zināja normāla sieviete. Un tā pie tiem bitcoiniem netika. Pazaudēja kodu. Jebkurā gadījumā pret šīm lietām ir jātiecās nopietni, tas ir jūsu bankas konts, jā, un jāglabā drošā vietā, tur, kur jūs nepazaudējat, un tur, kur jūs vienmēr varat atrast gan savas paroles, jā, gan visu pārējo, jā, tātad ar ko jūs esiet reģistrējušies, ar kādu e-pastu, ar kādu telefonu, un nu, tas viss ir, ja jums kaut ko jūs mainiet sistēmā iekšēji, tad jūs to arī varat nomainīt, jā. Otra lieta vēl ir tā, kad ir vajadzīgi šie dubult faktora autentifikātori, ja bez tā jūs arī nekur tālu netiksiet, jo runājot arī par tiem darījumiem, kas jums sāksies, jums tas būs vajadzīgs. Tā kā šīs lietas arī ir jāiemācās, savos telefonos ir jāsaglabā šīs te atslēgas, ja, un ja jūs kaut ko mainiet telefonus, tad jums ir vienkārši jāatslēdz. Runājot arī par dubult faktoru autentifikātoru, tur ir divi varianti. Ir viens tāds pelēkais, kur tu praktiski, ja tu maini telefonu, tev ir jāatslēdz, vai ja tu nozaudē, tad ir jāraksta suportam. Un otrs ir tāds autī, viņš ir sarkans, ja, tur var viņu saglabāt ar parolu, un ja tu gadījumā nozaudē telefonu vai maini, ja, tā tad šādi var atjaunot visas savas atslēgas. Izmantojot reģistrācijas laikā, nu, izmantot to paroli. Tā kā, nu, tās lietas ir, varbūt izklausās sarežģīt, ja, bet, nu, patiesībā, tad, kad jūs sākiet to lietot katru dienu, tad, nu, nekādu problēmu nav. Tā mums ir pacēls rociņu Vivita. Jā, es pacēlu, jo es gribēju kādreiz papildināt par telefoniem un to autentifikāciju. Tad, kad jūs reģistrēsiet savu telefonu numurs, tas sevišķi attiecās uz tiem, kas ir ar vairākiem dažādu valstu telefonu numuriem, jo es arī nedzīvoju Latvijā, es dzīvoju Gruzijā un gadījās tā, ka es esmu Binance pierģistrējis ar Gruzijas numuru un es trīs nedēļas atpakaļ biju Latvijā. Un man vajadzēja pārskaitīt naudu citai personai, Binance, no maciņu uz maciņu, un man Latvijā es lietoju Latvijas numuru, un man neizdevās tas darījums, tāpēc, ka es nevarēju saņemt no Gruzijas numura to kodu, lai apstiprinātu darījumu. Tā kā pret to arī izturieties atbildīgi. Jā. Vai, nu, ko, draugi un kolēģi, viela pārdomām katram, ja? Tātad vēlreiz ielikšu mūsu grupā Binance orģinālu lapu, ja? Ielikšu Krakenu, kur jūs varat reģistrēt Advanced Cash, tātad iespējas ir ļoti daudz un dažādas, Advanced Cash arī ir jāiet cauri verifikāciju. Bet Advanced Cashes īstenībā ir diezgan sarežģīta verifikācija, ja godīgi runājam. Es nezinu, kāda ir tagad, kādreiz bija samērā sarežģīta, varbūt, ka tagad viss ir daudz vienkāršāk, ja, bet, nu, ja nemēģina, tad, nu, kā nu, var runāt. Kādam varbūt veiksmīgi izdodas pavisam pa brīvo, ja? Jā, tieši tā. Tā kā, nu, mēģināsim un katrā ziņā mums laiks vēl ir, bet daudz viņa nav, tā kā neatliekiet uz pārāk ilgu laiku šīs lietas sākiet darīt, reģistrēties, veriet vaļā savus kontus, ja, un jums ir jābūt uz platformas starta brīdi, ja, tā tad iekšā, nu, es domāju, vismaz jārēķinās ar kādiem 60 eiro, lai viņi jums tur būtu. Viņi jau nekur nepazudīs, ja tas būs paliks kāda astīta pāri, ja tas jau, tā nauda jau nekur nepazūd, viņi jums tur stāv jūsu kontā. Tā kā vēlu visiem veiksmīgu startu, es domāju, ka sistēma sapratāt, kā mēs darām, ja tiekam ir komandas, veidojiet savus kanālus, pirmo līniju, lai jums nav katram individuāli jāsūt šis reģistrācijas links, ja tā tad pakāpeniski tādā veidā jums ienāks visa jūsu komanda aiz jums, tad, kad
startēs jaunā platforma. Ja ir vēl kādi jautājumi, ja, protams, ka variet rakstīt un jautāt un prasiet un zvaniet, labāk, lai jūs trīsreiz paprasiet, nekā jums kaut kas nav skaidrs līdz galam. Tiem visiem vaciņiem OSDT pārvest uz eiro atpakaļ uz savu bankas kontu iespējami? Protams. No Binance patiešo uz bankas kontu izvest nevar, bet nu, ir dažādas iekšējās sistēmas ar saucamiem peer-to-peer, kur var izvest, ja, tā tad izmantojot, dzirdēju arī izmanto Revolutu. Ja. Ja jums būs Binance karta, jūs varat ar viņu iet izmantot, iepirkties, kur jums vajag. Ja, ja jums nav Binance karta, jūs varat varbūt izmantot Advanced cash karti, jā, tā tad, nu, šeit ir dažādas šīs te kombinācijas, ko jūs varat veikt. Labvakar. Labvakar. Es gribētu zināt, cik mēs esam redzami ar to Binance karti. Nu, jebkurā variantā, ja jūs izvadīsiet uz Revoluta karti var redzēt, ja Binances tīri karti, jo šobrīd ja, daudzas valdības nodarbojās ar to, kā kontrolēt, ja, bet patiesībā vēl līdz galam nav vēl nekas izdarīt šī ziņā, lai varētu kontrolēt, jo pēc Eiropas likumdošanas, ja tu, piemēram, nopērc kriptu, noturi viņu gadu un vienu dienu, viņi neapliekās ar nodokļiem. Kā var izkontrolēt tavu arī pēļņu, ja, ja tu, piemēram, trēderē, tas arī praktiski nav iespējams, teiksim, plus, mīnus. Protams, ja tev būs liela summa, tu kaut ko gribēsi pirkt, tev būs saucamā nodokļa atskaita, no kurienes to naudu esi dabūjis. Nu, tādā veidā nāksies vienalga maksāt šos te nodokļus. Paldies. Galvenais ir, lai būtu nauda, un tad jau kā no viņas tikt vaļā, es domāju, ka to izdomās katrs pats. Vēl kādi jautājumi? Ei, uz kuriem sāniem gulēt? Gul uz muguras! Dzirdēji to, es nu tik klusiņu teicu. Nu, ko? Labvakar, es gribēju, jā. Ziniet, ko pajautāt? Es gribēju tiešāk parunāt ar Vivitu, kura dzīvo Grūzijā. Kā es varētu viņu dabūt rokā, lai viņu parunātu tēta? Viņa jau grib braukt uz Grūziju, ieraudzī Vivitu, es arī. Nē, es ar viņu no sākuma gribu tikai parunāt. Man ļoti viegli ir atrast telegrāmā, par cik mēs visi šeit esam no Ubuntu, tātad mums visiem ir telegrāmas. Kāds ir usernames? Mans usernames ir Vivat, apakšsvītra 2171, ja Vivit Jansone. Es tūlīt varu čatā ierakstīt, kā rakstās. Ierakstat, jā. Jo man arī būs meitenes noteikti, kas gribēs jūs padomu. Uz Grūziju braukt. Nē, braukt nē, bet padom. Kaut gan es pati gan gribētu aizbraukt uz Grūziju. Braucam reizē. Tā arī... tad Vivitas koordinātes ķeriet momentu, jau nefiksējiet. Jā, bet es esmu arī visās mūsu Ubuntu Telegram grupās, tā kā jūs arī atrast un uzrunāt. Ok, paldies Vivitam. Vienmēr laipni. Nu, ko es domāju, ka uz šīs notas varam šovakar beigt, jo laiks ir nauda un vislielākā vērtība katram un gaidām startu, ja, gatavojamies un strādājam ar savām komandām, ja jūs sapratāt, tad varat aicināt arī klāt. Komandas, lai viņiem ir tiešām viss gatavs, lai nav pēc tam panika. Tātad varat aicināt arī cilvēkus, kur vēl nav jums ienākuši Ubuntu, kur ir šaubījušies, varbūt pavilkuši laiku garumā, ja, tā tad šī ir pilnīgi jauna iespēja katram, un es domāju, kad šī te pirms Ziemassvētku laikā, ja, pirms jaunā gada, kad visiem nauda ir vajadzīga, tad jūs varat cilvēkiem dot pilnīgi, nu var teikt tādu kā otru elpu, ja, un šeit es domāju, ka visi, kas startēs, visiem būs rezultāti. Tā kā
Paldies, ka atnācāt, piedalījāties. Ieraksts būs baigi garš laikam, nevis viņi varēs noskatīties, bet nu, es viņu ielikšu mūsu grupā tāds, kāds viņš ir sanācis šovakar. Un, nu, tad jau arī, kā saka, katrs ņemiet no viņa laukā to, kas jums ir visvairāk nepieciešams. Mm-hmm. Lai visiem izdodās un jauku vakaru. Atā. Nu, paldies, atā. Paldies. Paldies.